Kaķīšu dzirnavas, lasa Aleksandrs Kūlainis. Sirms veci skailā kažokā iznāca no piesarmošā dārza un skatījās atpakaļ caur ābelēm, pie kurām parvakar sārtumu drebēja viegli ledus spīdulīši, kā tās balās peln plēnis pār kvēlošām oklēm. Bija srieta sarkanums krit viņas sejā. Tā bija nikna veču seja. Viņu ūsas un bārdi skatījās kā garas sudraba bārgstis, piesalušas zilām un zaļām ledu zīlēm, kurām vēl vakars pielika pa sarkanai. Tas bija vecais Lausks, izdzīts saimnieka tēvs, kurš dēlam par agru bija atdevis mājas. Viņš uzklīja tikai lielā salā, kad visi zari bija iekalti smalkā ledū un sarkanas saules riec kā dusma atspīdums zem ābelēm un grēku stūriem meklē viņa sarkano seju. Raug vecais palecas, tā kā izjūk apsarmošais matu cekuls uz pakauša un sper ar cirvi klēts pakšķos. Ai, ai, baļķis iekliedzas, un viņam pātrūks sirds. Tā ir pušu. Vietrūks sēri vaidēdama kā kokļu stīga, un runcis apstājas uz celiņu, kas iet no istabas uz klētu un klausās pacēlis kāju. Ā, vecais saimnieka tēvs atkal spārdās, runcis saka pavanīs Lausku, kurš aiziet nikni atpakaļ skatīties ar cirvi pār pleciem. Un ābeles kā nobijušā stāv tik klus un mēmi, un ezars vairs nevelk elpu. Būt jāiet uz klīt, runcis domā, saimniec bar, runci ko guli, būt apkties, ko klētī pēles dara. Kauna dēļ būt jāiet, runcis domā. Viņš paceļ vienkāju, salst, paceļ otru, salst. Mežnieki nojuguši zirgus nāk uz istabu, priecīgs izdam vienu pret otru lielās rokas krustainos kulaiņos. Vai tie spējot, ko tu te maisies pa kājām? Runcis nolec no ciliņu un atcēstas sniegā. Ej nu pējot tādā laikā, kad tev nav ne cimdu, ne zeķu. Un viņš klusi manās līdz mežnieku čīkstošajām pastalām. Kad duris jau taisās aizvieties aiz pēdējās apsalušās pastalas, viņš mīksti un klusi kā kamolas pārviļas pār slieksni istavā. Un kamēr mežnieku lielās piepampušās kājas gurdi kustas duri priekšā, kaķis jau sēd uz mūra. Nu saki, ko te tās kājas palīdz? Sārts sāla grauts, kurš rudnī pelets pār no gaļas sālīšanas un gulējas mūra nekustācija no pirmā sniega teica, cik ilgi bija, ka izskrēja ārā, un jau atkal bāz man sānus klāt. Redzi, kā es iztiek ar galvu vien, es esmu zemes sāls. Un kas kā lupatā mēs krās nelupats teica, kurš žāvējās uz šņoris. Pa dienu nostrādājies, un kad noberts galds un trauki, sildies aizkrās nelīdz rītam. Ū, nedod Dievs, jo tevi aptina ap kāju kāds klaidons un vazā pa pasauli apkārt tādā laikā. Ziemu es mīlu piemiegt acis, valta teikan lodiņā sīts un pūtu tvaika caur nāsīm. Piemiegt acis un sapņot. Es redzu zemi, kur tejas koks zied, un zilus karaļas svārkus, kuros lokās zelta pūķi. Es redzu, ka viņus splanda vasaras vēšu. Karalis iet savu dārzu uz savu alabastra lapeni, tur viņu gaida 12 dāmu. 12 dzeltenotējas rožu līkām sapņos norevušām acīm. Viņi dzer tēju no mazām porcelāna tasēm, uz kurām uzgleznotas mazas dāmas ar līkām zeltbrūnām acīm, kuras redz tikai teikas. Tad karalis atsauc savu stāstītāju un liek viņam stāstīt stāstus par pūķiem un varoņiem. Un kad pūķis ar 12 galvām iedzina varoni līdz krūtīm zemē, tad 12 dāmu noliec 12 tumšu galviņu šaurām, dzeltenām rociņām un tvīkst un dreb, kamēr varonis nav nocitis pūķim 12 galvas. Es varētu uzstāstīt daudz pasaku, bet tās visas ir no Ķīnas. Runci, stāsti tu! Runcis uzmeta kupri, nogulās uz savām noslošām pēdiņām, aizvēr acis un domāju. Runcīt, runcīt, stāsti, pasaku, mazais ģiģis teica, noliec svaidziņu pie runča drebošā pakauša. Un kad ģiģis tam bija nosēdies līdzās uz mūra, kaķis iesāka. Reiz, vecos laikos, kad jau labie gadi bija, vienam kaķītim bija cirnavas,
putnis gāja dienu nakti. Murra, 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 murra. Te bija riekstu gaņģi un mandeļu gaņģi. Tas bija vecos labos laikos, kad tie labie gadi bija. Apenīši gar dzinavu sienu bija viegli aputējuši ar miltu putekļiem. Viņa stīgas mužīgi drebēja no dzinu rūkšanas. Palociņi ar vecu zaļu rūti, raudzījās rūķi vai nebrauc malī. Pats melderis baltā kažokā staigā un skaitīja maisus, riekstu maisus un mandeļu maisus. Pa vakariem visos logos midzēja zelta ugunis. Cinas rūca, dūca, ūdens stabulēja, un kaķīša meitiņas dancoja ar jauniem kaimiņiem. Viņām bija kāras zelta acis, un viņu nagi bija labi apslēpti rozā pēdiņās. Viss jautrāk tur gāja Ziemassvētkos. Tad baltās dzirnavās stāvēja zaļa eglīte ar zelta riekstiem un mirdzošām svecītēm. Rūķi sēdēja kaktā pie novāktiem miltu maisiem, klusi turēja savās sarepējušās rokās baltas māla pīpes, kratīja galvas un teica, jā, tā ir lieta. Un kad skuiņa sprakstēda maizdegās, un zils pūkains dūmu pugulis viegli pacēlās un aizlidoja gaisā, iznēsēdams vieglu smaržu katmiņu no vasaras, tad viņi klusi slaucīja acis, jo tie bija labi vīriņi, un visi viņiem viegli ķērās pie sirds. Bet tie laiki aizgāja. Kaķīša meitām saka braukt precinieku, un viņš tām gribēja dot lielu pūru. Šieķī lai dzirnavas melnajam runcim, kurš bija ļoti bagāts un sargāja vēlna naudas lādi vecās pils pagrabā. Un kad viņš bija izdevis visas meitas, tad no dzirnavā viņam bija palicis pāri tikai baltais meldere kažoks. Atnāca melnais runcis ar parādu rakstu un ieķīlēja riekstu gaņģi un mandeļu gaņģi. Kaķītis nevarēja samaksāt parādu, un melnais runcis paņēma dzirnavas. Naktī viņš pārnāca no pils pagrab ar visu naudas lādi, kuru acis bolīdami nesasešu vēlni, tik smaga viņa bija. Labie vīriņi, rūķi lielās bailēs aizbēga pa vecām peļu un sermuliņu alām, pamestam uz trepēm savas koka tupeles. Bet dzīnavās nakti bija cīris, vēlni dejoja raganām, un rītā apenīša plociņi bija nokārušies un apsviluši. Raganas prom laizdamās bija aizdedinājušas viņus ar savu karsto elpu. Nemīlīgas nu izskatījās dirnavas. Ūdens rūca dobi un tumši zem aviem tiltiem, un visi kotīgi ļaudis brauca viņām ar līkumu. Kaķīts pārgulēja to nakti siena kaudzē. No rīta nomazgāja smuti, viņš domāja, kur iet, vai tad es esmu bez radiem? Šis lēja kupri. Ir akmens rūkdams griežas pulkā, kad straume viņu nes. Iešu pie radiem. Un kaķītis gāja uz mūžu. Tur viņam bija znots pagrab meistars. Palodziņu, kurš bija aizaudzis kuplām dažlapām, kaķītis nolaidās pagrabā. Kas tur bija piena un krēma? Pats pagrab meistars staigāja baltā skotelē un pāraudzīja ķēnes. Arī meitai bija skotele priekšā, un viņa palīdzēja darbā. Kur pagrab meistars laida ķepu, tur šī savu sarkanu mēlīti. Viņam bija daudz darba, un viņiem gāja labi. Bet viņi bija tik laimīgi, ka tiem neviena cita nevajadzēja. Meita uzņēma kaķīti kā viesi, nu padev tam krēmu un daža lapas, sēdēja klāts, skubināja lēdu un prasīja kājot pa māju. Un kad viņš pastāstīja, ka zinās paņēmis melnais runcis, viņa nobietināja pāras ar palaimīgo mītni, ap kuru kā zaļa apenīši tinās viņas bērnības atmiņas. Bet pagrab meistars palika domīgs un teica, viņš gan būtu varējis, ko iekrāt vecuma dienām. Kur viņš nu tagad iešot? Uz šiem, lai necerot. Viņam esot jādomā par pērniem, meistar kundzi nosarku un aizklājasē ar priekšaut. Viņa jau negribot laist ubagus pasaulē. Tad bija klusums, un kaķītis brīnījās, kā viņi tik ātri izrunājušies. Viņiem vairāk nekā nebija ko teikt, un kaķītis saprata, ka viņam jāiet. Viņš teica, ka gribot vēl apmeklēt citus radus, nu šim esot vaļa, nu varot iztaigāties.
jaun laiks ar esot labs un ciembrot iztaigāt baltām kājām, pagrabmeistars piezīmēja. Viņa abi kļuva priecīgi un sirsnīgi izvadīja veco kaķīti pa pagrablodziņu. Un, kad tas aizietams atskatījās atpakaļ, tad viņš jau redzēja starp zaļām daža lapām viņu baltos laimīgos purnus. Jā, ceļš bija sauss un tīrs kā valināts auriklis, pienens staroja ceļmalās kā saulīts, bet kājas gan kaķītim ejot bija ļoti smagas. Kur lai iet, viņš pacēlis kāju, apstājās uz laipas pie mūžas laidara un domāja. Te lopi nāca no ganiem mājās, sarkanu govšu ņāgnam nogrūt viņa ragiem no laipas, un ganāms pulks būtu saminis viņu, lopi līgodamies skrēja uz pilnām silēm, mutēstim vēl karājās steidzīgi norautās puķis un zāles, bet kaķītis pārmet kūlēni un noskrēja no ceļa. Te viņa ieraudzīja liels, melns ganu suns, kurš gāja lopiem nopakaļs, nokars, nikns, izkāris garu sarkanu mēli. Viņam acis zibēja kā divas rūdas lapsenes. Viņš iekaugdamies metās kaķītiem virsū, un tas bēgot tikko izrāva savu kāju no viņa zobiem. Atliec sāņas, viņš pieplak pie zemes, un suns lieliem nikniem liecīniem aizjoņoja viņam pāri pauzā. Pa to starp kaķītis bēga. Aiz bailēm viņš nemanīja, ka nosakos tās kājas tam tecē asinis. Bet kad viņš bija skalna drošībā, tas nevarēja vairs paiet. Un ar mokām viņš vilkās uz veco ķieģeļnīcu, tur meiti viņam bija sprecēta pie kaķu inspektora. Uz ceļa pie kādām mājām trīs puikas sita bumbu. Viņa atstāja bumbu, kura viņam bija apnikusi, un uzskrita kaķītim, kas vilkās garām. Viens plūc viņam aiz ausīm, un prasīja, vai nauda ir. Otrs teica, šis gribot redzēt, vai viņš mākot peldēt un iesviet to dīķī. Viņa stāv viens skatījās, ka viņa mazais purniņš slīdēja pa dīķu saļo ūdeni uz otru malu, un kad kaķītis garš un pelēks kā izstiepts no dīķa netīrā ūdeņa griļodamies iznāca zālē, trešais puika aizskrēja viņam priekšā un teica, no šis gribot redzēt, viņš protot arī kā kaķis krist. Viņš saķēja to, uznes pa trepēm uz kūts augšu un svied viņu pa logu zemē. Kaķītis apvēlās gaisā nokrit virces bedrē. Puika sāk ķerstīt jaunos bezdelīdzēnes, kuras sēdēja spāra galiem, un bija vēl ļoti uzticīgi un neveikli. Kaķītis izrāpās no bedres un ievilkās deltenēs. Viņa baltais kažoks bija beigts, un neviens vairs nevarēja teikt, ka viņš reiz melderis bijis. Kad inspektori kundze to ieraudz ienākam pagalmā, viņi notrīja to par ubāgu un aizslēdz durvis. Un inspektors rūca, ka starp kaķiem ar vienu vairāk zūdot tikumi. Nepajot neviena diena, ka te niemeldoties kāds dienas saglis. Viņš bija stingrs inspektors, un visi kaimiņi runči kauca un nedēļām ilgi laizīja vātis, kad viņš gāja uz revīziju. Un kaķītis vēl tik lādzināja pie viņa durvīm. Nu viņš domāja atkal, kur iet. Bet visi rādi viņam bija bagāti, un visām meitām viņš bija devis lielu pūru. Kad viņam būtu viens radiņš tik nabaks un nelaimīgs, ka viņš pats. Tas būtu viņu pažēlojis, bet bagāts palīdz bagātam, un nabaga kaķītis nekur neatrada pajumtu. I katrs sargāja savu mieru laimi, un viņu nekur nelaida iekšā. Un tā kā kaķītim nebija neviena nabaga radiņa, kur pieiet, tad viņam neatlika nekas cits kā doties plašā pasaulē. Kaķītis gāja visu vasaru. Sūņi viņu dzenāja, kaķi plēsa un puikas mētāja ar sprungļiem un akmeņiem. Rudenī, kad veļi kā izkaltušas linu saujas staigāja gar bālām laukmalām, kaķīts izskatījās, ka iznācis no tumšās veļu sētas, kur dodēs tikai smilšu garašas. Viņš gāja no viena ciema uz otru un bija priecīgs, ja kādu turu priekšā naktī, kad suns, iespieris punas starp kājām, gulēja pārtē, viņam laimējās atrast maizes garoz vai kartupeļu mizu. Tā viņš bija izgājis pus ķēdiņa valsts. Kad pārsala upes un ezeri, un aiz mežiem gulēja sirmi ziemas mākoņi, viņš ieraudzīja zem mākoņiem zilus torņus. Tur bija ķēdiņa pilsēta. Kalnā aiz sirmiem kokiem stāvēja ķēniņa pils. Logos nedeg ugunis, un apsarmojuši koki, ka balti miroņi klusi spogļojās lielās tumšās rūtīs. Vienā logā tikai kvēloja sarkana pavatu guns.
Kaķītis nosēdās zem viņas uz ķēķu trepēm apsildīt kājas. Hei, kas tur par ciemiņu? Pa durvim izlietās sirma vecīša galva baltā cepurītē. Tas bija pils pavārs. Skaties, kaķis! Nāc iekšā, vecīts aicināja. Vecais runcis vakanak nosmaka pelnos, un mums kaķu vajag. Tas nekas, ka tu tāds nonīdzis esi, gan atkopsies. Tev jau nebūs te jādzīvo savā maizē, pavāris drošināja, kad kaķītis bailīgi mīņājās uz vietas, žēlis skatītamies viņam acīs. Kā nu tāds navā kaķītis drīkst te iet ķēniņa pilī? Viņam jau nebija ne to drēbju, ne tā goda, bet tā bija pavāra darīšana. Un ķēniņš nesūtīja kaķītiem pretī ne drēbju, ne sulēņu. Pavārs saņēja viņu klēpī un ienes kukņā. Nu, kaķītiem bija laime. Gluži negaidot, viņš bija ticis lielā kodā. Kā galma runcis, viņš laka pienu, cik gribējās, un drīz dabūja atpakaļ savu balto meldara kažoku. Aiz malkas kaktā viņam bija vecs tepiķa gabals, kura nodzisušās krāsās bija uz balts nams ar ziliem slēģiem un zaļš rožu krūms, kurš ar lieliem atvērtiem pumpuriem sniedzās vaļējā lokā. Tur viņš sēdēja un rūca kā baltas dzirneviņas, jo viņš bija pēc amata melderis un bez malšanas nevarēja dzīvot. Vakarā, kad pavardā izdzēs uguni, kaķīts ierakās līdz degunam pelnos. Bet deguna galu viņš atstāja vaļā, lai neizdietu tāpat kā veciem runcim, kurš aiz liela somulības bija pelnos noslāps. Pievēr viena acis, pievēr otra acis un skatījās lielās zvaigznēs, kuras par sirmām koku galotnēm drebēja zilā logā. Pēc vakariņām, kad pavārs, istavas meitas un ķēķpuis sēdēja pie sārtas uguns nogurušām un satām sejām, viņš uzmet skupri, rūca un stāstīja par savām dzirneviņām. Mazā princese Ilzīte, kurai bija vēsi pils augstās krēslēnās istabās, klusiņam zagās iekšā ķēķī, nosēdās uz zemā soliņa, glaudīja kaķīt un klausījās. Un pavada gaismā mirdzēja viņa sapaļais vaidziņš un garās rudās sprogas. Bet slimais ķēniņš nespēja ilgi palikt viens. Viņš sūtīja sulainu to meklēt, un Ilzītei bija jāceļas augšā no zemās soliņas, kura bija tik labi, un jāiet atpakaļ augstās krēslēnās istabās, kur pa vakariem neredzināja uguns. Un tad viņai bija jāsēd augstā zelta krēslā. Tas bija tik bēdīgi. No tā laika, kad ķēniņiena bija mirusi, zālēs, kur zilās glāžas sienās vēl klus un slepens spuguļojās lielas zelta lampas, vairs nededz ugunis. Sulaiņa staigāja bez trokšņa, kā ēnas. Vai visu ķēniņa namu kā slimība gulēja sēras. Sen bēru skujas bija noslaucīts no trepēm, bet viņu smarža vēl valdīja par ķēniņa dvēseli. Tik ilgi, kamēr zelta vainaks sāka rūsēt viņam aiz skumjām uz galvas. Šī lēkme viņam bija uznākusi pēc ķēniņas nāves. Viņš to bija aizmirsis un sēroja par visu, ko cilvēku lop un zvēri cieta pasaulē. Par varoni, kam krūtīs rūsa ienaidnieks šķēpa gals, par purvas strāzdiņu, kas mocījās gan zēna cilpā, un pat par vaguliņu, ko saminus ceļa nevainīga bērna kājas. Tas bija pavisam savāds ķēniņš. Visas sāpes, kas pasaulē gadījās, kā būtas atrada viņa sirdi. Viņš sēdēja salīdz savā krēslā, rokām sažņaudas krūtis. Gan veikli galma dakteri devi viņam padomu apkalt sirdi ar zelta stīpām, tad viņa nedribēšo tik viegli pretim katrai nopūtai. Bet ķēniņš neklausīja. Viņam bija mīļas nelaimīgo nopūtas, kas maldījās caur laikiem un tālēm. Viņas sildīja tās pie savas sirds kā nosalušas bērnus, kuri spiedās klāt pie viņa krūtīm ar sastingušām rociņām. Vai galma ļaudis tādai sirdī deva vaļu? Viņš jau bija izdāvājis pusi ķēniņu valsts visādiem bēduļiem. Un vai nelaime tāpēc bija mazinājusies? Visapkārt tāpat krājās nopūtas kā smagas rasas lāses pie miglā nolikušiem zariem, un neviens vējš nevarēja viņus nopurināt. Lielabāk valsts labumu paliek mums pašiem, gan ļaudis sprieda, pasauli jau nevar piepildīt. Un tie rūpīgi sargāja nelaimīgo ķēniņu no dzīves. Dienu viņš pavadīja aiz nolaistiem prieškariem, nakti balā zvaigžņu krēslā.
Ik vakarus ministrs ziņoja, ka viss kārtībā, un viena ļauna skaņa neaizskāra ķieniņa ausis. Bet viņa slimība nebija dziedināma. Kad dzīve atkāpās no viņa, tas sēroja par to, kas sen bijis, par ko stāstīja vecas hronikas, par liktiņiem, kuri nebija atstājuši atmiņas, ne tik kā aizmirst ziedus pamet smaržas vecā grāmatā, kuri nebija atstājuši vairāk zīmes, kā viļņas smiltīs, kas nodzēš viens otra pēdas. Un lielā grāmata, ko ķieniņš vakarā turēja uz ceļiem un lasīja debošās svecas gaismā, vai tā bija viņam grāmata tāpat kā citiem? Tā bija nosūbējis kapu kalns, kur bija aprakti skumi likteņi. Tur bija tumšs mežs, kur naktī raudāja miroņu kauli. Tā bija sēru drūva, kur katra vārpa nesa savu sēru graudu dieva lieliem apcirkņiem. Lauks smiglā bez gala, kur krēslā klusi grieze. Vai tās bija burturindas? Tās bija tumšas vāciņas, pa kurām vakarā zem miglas nopūtām vienmuļīgi sērodama staigāja grieze, vāciņas, pa kurām tecīja ķieniņa asaras. Ķieniņš bija viens. Tik mazā princese Ilzīte bija pie viņa, un viņa vienīgā laime bija paskatīties viņas bērna acīs, kuras vēl nezināja sāpju. Kad viņa bija prom, tas palika nemierīgs un sūtīja viņa pakaļ. Bet Ilzīte bija vēsi tēva skumjās. Viņa bija bāla kā tie ziedi, kuri izaug vecos mežos zem sirmām priežu bārdām, un tā bieži nozuda ķieķī sasildīt savu mazot vēseli starp veseliem ļaudīm, kuras prakstīja liela sārta uguns, un kaķītis rūts un stāstīja par savām dzirnām. Un ķieniņš teica, lai vedot to kaķīti iekšā, viņš gribot dzirdēt, ko viņš stāstot. Ilzīte saņēma melderi klēpī, ienesa zālē un nolika pie vecā ķieniņa kājā. Viņš paskatījās aci piemiegdams slimā ķieniņā, nogulās uz ķepiņām un sāka stāstīt, kā viņam bijušas zirnavs, kā manais runcisās atņēmis, kā meitas aizraidījušas viņu un kā puikas mocījuši. Un visu to viņš pieminē bez dusmā, bez naida un sāpēm. Ķieniņš klausījās viņam brīnījās, kā tik viegli var sāpes pieminēt, un asaras klusi kāp viņam acīs kā silts zilgans ziemas prieks, kurš paceļas no balti nosnieguša dārza un mīksti spiež pieri. Jā, jā, viņš vēl nebija zinājis, ka sāpes var tik viegli lidot un dūkt kā baltas sniega pārslas, kuras atstāja tālu apakšā izmocītās zemes dubļus. Sāpes viņam bija bijušas rūktas un padarījušas dzīvi tumšu un rūktu, nodzēšus uz zālē zelta lampes un sauli debesīs. Sāpēm bija tik dzeloņi, un ik viens dzelonis atrada viņa sirdi, bet nu viņām bija viegli balti zīdu spārni. Un viņš varēja raudāt un smaidīt, kā smaida sniegs pār dubļos nogrimušu zemi. Kad kaķītis bija beidzis savu stāstu, ķieniņš paņēma viņus ceļiem un prasīja. Saki, ko leidz staru melnajam runcim? Ei, ķieniņ, es nepieminu ļaunu, kaķīts atbildēja. Un ko leidz staru tavām nepateicīgām meitām? Dari viņām tikai labu, vai kad es kā ubaks aizgāju pasaulē, tad jau bija sāpju diezgan. Kāpēc vairot sāpes, lai vairojies labāk prieks? Tev taisnība, kaķīt, ķieniņš domīgi teica. Reiz es gribēju pakāpt laupītāju, bet tas sāpē viņa mātei. Un mātes bēdas sāpē viņa māsai, un meitas sāps sāpē viņas dārzam puķes novītu un ābeļas nobidināja negatavs augļus, jo meitas ziedājas bēdām aizmirst viņu sapliet. Tad es piedevu laupītājiem tāpēc, ka negribēju vairot sāpes pasaulē. Un ko lēs dar tiem puikām, kas tev tik nežēlīgi mocī, ķieniņš prasīja? Ei, ķieniņ, es nepieminu ļaunu. Šie mazie ļaudis ir tik ziņkārīgi. Viņi vēl nezin, kā sāp. Viņi grib redzēt sāpes un priecājas, kad kaķis mokās. Gan dzīve ievainos viņa jaunās dvēseles, un tie zinās, kā sāp. Tad mēs vēl paliksim labi draugi. Tad ķieniņš piecēlās no krēsla un lika aizdegt savas zelta lampas. Un tās viena pakaļ otrai atspīdēja zaļos sienu spoguļos,
un viena pakaļ otrē meta gaišas liesmu lapas sejās un acīs ķēniņam un mazai princese Ilzītei, kad tika no klusa viļņa pacelt izgāja caur pils istavām, kuras aizdegās tūkstošās priekugunīs. Bet dzīnavas tev tomēr jādabū atpakaļ. Melderis to esi, un es cita labākā vat tev nevaru izdomāt, ķēniņš teica uz kaķīti. Un tā notika. Kaķītis dabūja atpakaļ savas zirneviņas, vēlni aizrāva melno runcu ar visu naudu slādi purvā, jo dzīve dzirnavās viņiem palika nedroša. Un kaķītis atkal stāvēja savās dzirnavās baltā kažokā. Un gāja atkal vaļā riekstu gaņģi un mandeļu gaņģi. Mur, mur, mur. Bet ķēniņš bija zārstēts, un pilī sākās jauna dzīve. 1913.